kādreiz bija. Ei. Sveicināti. Skatīties, kā citi pa ūdeni cīnās, jo jā, ir diezgan daudz jau skatītāju un aicināt arī vēl un vēl un vēl. Valdemār tuņiem! Uzmanību! Atskaties, kurā? Uzvarējis ir vietējais puisis. Runā! Kā tevi sauc? Ivo! Uzvārds! Viktors! Ai, nauc! Pagaid, mēs tikas iet. Kā uz leju? Kur tu dzīvo? Stop. Kur tu dzīvo? Tu piedalījies divriteni? Jā! Tu vinnēji? Jā, divus! Jā! Lukinovičam ielika! Jā! Tevi policijā strādā! Jā! Es strādāju valsts policijā! Kas te notiek? Nu! Viss labi? Forši? Vai padojam? Kā tevi sauc? Viktors! Joprojām! Viktors vārdā! Kādreiz tu biji Salvis? Vada Tallinā! Vislabāk Marlboro! Sveicināti! Jā, Nē, ja es teiktu augstu, tad jau man nav. Tas vienīgais. kā tu jūti? Ja tu jūti, ka tu vari nošūt? Mums ārā ir ogles. Fantastiski. Varam šito pačinīt, pagludināt. Un būs visu vakar jāstāv? Jā, ar visu bronci. Neviens neuzdrošinās, vai kādam sāk. Un tad tiek upurēts lietas.
Labā. Kad laiks ir mīlēt, iekšķiem nesadūt. Ļaudīta vēsmai tevi noskūpstīt. Un lietu straumēm sirdī sasildīt. Nāk jauna diena, tevi iepriecināt. Laiks cerībām un sapņiem piepildītiem būt. Kā puķei uzplaukt sev un citu priekam. Mīlestību dot un saņemt, tā nepagūt. Jau vēlzei vienmēr košai būt. Kad laiks ir mīlēt, pēkšķiem nesadūt. Ļaudīta vēsmai tevi noskūpstīt. Un lietu straumēm sirdī sasildīt. Nāk jauna diena, tevi iepriecināt. Laiks cerībām un sapņiem piepildītiem būt. Kā puķei uzplaukt sev un citu priekam. Mīlestību dot un saņemt, tā nepagūt. Tu jau sāpījies, ka negribi. Nē, pazaudini. Mēs sarunāsim pēc tam ar viņu. Par paldies. Tā, mana kārta, jā? Mana kārta. Elektriskais vilciens brauc ar ātrumu 50 km/h. Vējš no tās pašas puses pūš ar ātrumu 20 km/h. Uz kuru pusi ies vilciena dūmi? Vilcienam nav dūmi! Jē, pareizi! Tas to gāda iPhone atvēris, visi tagad zina, ko. Tāds laikmets. Tā neskrien nekur, kur tev spēlē. Paldies. Nevajadzēja teikt, vai ne? Būs meitene ar ļoti platām acīm. Neslēpj. Šodien nav zivju diena, jā? Dabūt tāpat. Sākumā potu, pēc tam dzīvi. Jā, kā gadu varam vēl ielikt. Lampu. Kura man te jārestē? Kur tavas šitās te, tavas nervu bendes, kaut kur staigā apkārt. Atsasēdu uz selmiņa taisu mazo cilvēciņu, atsasēdu uz selmiņa taisu mazo cilvēciņu, ajajā, ralalā, taisu mazo cilvēciņu, ajajā, ralalā, taisu mazo cilvēciņu. Es redzēju zaļā pļavā divi putni kuvējās, es redzēju zaļā pļavā divi putni kuvējās, ajajā, ralalā, divi putni kuvējās, ajajā, ralalā, divi putni kuvējās.
atvelk uz vēl stāvu šito vietu apmēram, jā? Nu, un skaties uz bultu. Tā, bizes mums ir garākā ir 78, tad ir 76, tad ir 60, tad ir 61. Nu, tie ir tie garākie. Tās ir meitenītes vai sievas vai meitas? Gan sievas, gan meitas, visādi. Komando! Izskatījās, ka pietrūkst tikai pātagas, jo ļoti, tur nepietrūka, tur ātrums bija liels. Uzmanību! Nu, labs ātrums, te ir liels ātrums. Pārvaldnieki jau ir iepraktizējušies, lai mazāka vēja pretestība viņi noliecās. Opā! Ar ovācijām sagaidām finiša stradus! Jā, viņš jau met. Nespiednos. Un strādi ir devušies! Jautrības apetes pirmajā posmā. Aija! Kāpēc viņš tik nopiet? Nu, laikam garākais posms būs. Trešais posms. Nu, vai tā līdzuma atbalstītāji nav? Trešais posms vienkārši izskatās. Līdzums izskatās būs ļoti ātrs. Vai vienkārši lai ripo, vienreiz ierika. Es nezinu, kas tu būtu. Viegli jau tā. Rītīgā šķība tikā. Jācer, ka pēc Nākam vīri, tas jau baigi Finišai! Autiskā Gulbenes komanda startē. Super, Anatolija, labi! Super! Prātīgi! Labi, aiziet! Labi! Stilizēt tautas svārki, respektīvi tautas svārki. Prātīgi varbūt nebija, bet vismaz. Uz apbalvošanu.
finišē Gulbenē. Gatavojas Jaungulbenē. Iesāmācījušies viltības dažādas Gandrīz skriet viņa malas. Met augšā! Tāds pie manis. Ko šeit paspēja? Kāpēc? Ko vajag? Kur tev bija? Jā, droši. Gauži raud saulīte abeļu dārzā, abeļu dārs. Abelei nokrita zelta bolītis, zelta bolītis. Neraudi saulīte, Dievs dara citu, Dievs dara citu. No vara, no zelta, no sudrabija, no sudrabija. Ko gan tā saulīte tik gauži rauda, tik gauži rauda.
Jūrai nogrimas sudraba laiva, sudraba laiva. Neraudi saulīte, Dievs dara citu, Dievs dara citu. No vara, no zelta, no sudrabiņa, no sudrabiņa. Ko gan tā saulīte tik gauži rauda, tik gauži rauda. Rīgā ir pazuda dimantarāti, dimantarāti. Neraudi saulīte, Dievs dara citu, Dievs dara citu. No vara, no zelta, no sudrabiņa, no sudrabiņa. Tikai negriezāt, viņš ripo. Redzat, kazā. Godīgi smēķējām. Tiešām? Tāpēc tu neņēmāt. Ja saimnieču mājā nebūtu tītava. Par to rūpējās māju saimnieki, ka šīs tītavas paši darināja, tad darot rokas un kājas būtu siltas. Volga un neatlaidīgā rakstura un gribas spēks. Ļoti labi. Pauzē, pauzē, pauzē. Labi, labi, labi. Lopozē, Angele. Linsēklas un cepsim pankūkus īstā linu eļļā, lai tā būtu vilnis lapiņš, izgaismo litenes dāvāto linu susekli šeit Rijas kalnā. Pagriezies pret mums. Jā. Ir. Vēl kaut kas būs. Otrs man ir. Šo kā altāri. Ja viņš pagriezīsies droši. Jā, pagriežās uz šito pusi. Ir. Pastāvi blakus bišķi. Bišķi, jā. Jauki, vēl. Kamēr Tirzas pagasta dižvīns Česlavs Barkovskis izgaismo maizes lizu, sajutīsim arī mēs šī kalna. Goda kalna, Rijas kalna, spēku. Malā.
visiem bērniņiem Wow! Spīdējs. Spīdējs. Tā, nost malā, ja jūs neesiet kā gājienā. Uzmanīgi. Sanu. Sanu. izturīgajiem skatītājiem! Paldies, mēs palīdzētais! Hejā! Zini, kādu kaut ko izdarīt? Labdien, cienījamais baroni! Pateicamies par uzaicinājumu uz meitas kāzām. Un tā kā Jaungulbene sākotnēji piederējusi Tirdzas baronam von Zeimernam, tad šovakaris Tirdzas barons Fabians von Tiesenhausens dāvinu to barona von Tērzena dzimtai uz nenoteiktu laiku aktīvai un saudzīgai lietošanai. Dāvinājums apstiprināts. Dāvinājums apstiprināts Jaungulbenē 2016. gada 6. augustā ar lielo zēģeli zīmogu un barona pašrocīgo parakstu. Daudz laimes! Paldies, ar šito rulli var nosist bulli! Kā, kur izdomā? Jā, ir pārāk gaiši. Vairāku gadsimtu garumā barona dzimtas likteņa lieciniece ir bijusi Sirmā Gauja, kur arī šodien tāpat kā agrāk vēl ar vien plūst cauri Liestiema pagasta Sinolei, kur von Mengdenu dzimtai piederējusi muiža. Šodien savā dzimtajā novadā atgriezies un Jaungulbenes barona apraudzītāk barons Karls von Mengdens ar savu kuplo svītu. Sveiki! Vakar, barona kungs, sveiciens jums meitas kāzās. Mēs no Liestiema un Sinoles nesam jums vienu kārtīgu rupmaizes kukuli, lai spēks un enerģija visai jūsu dzimtai. Lieliski! Paldies! Lūdzu! Barona Lielkungs, Stāmerienas muižas īpašnieks, barons Johans Gottliebs Edvards von Wolfs ar savu sievu Sofiju Patjomkinu un svītu, kur dāmu un kungu dzīslās rit Krievijas un Itālijas muižnieku asinis. Sī. Buongiorno, caro amico, buongiorno! Now, menu status check, ring set, mic level, white balance. Stāmerienas pils barons Johans Gottliebs Edvards von Wolfs augstzimušajam Jaungulbenes baronam Paulu von Franzē Rozenekam un baronesei Adu von Franzē Rozeneku
meitas Benitas un viņas dzīves drauga kāzu dienā dāvina ekskluzīvu braucienu ar kuģīti pa Stāmenes ezeru, lai iepazītu un baudītu divvientulībā skaistās Stāmenes dabas ainavas. Labvakar, barona kungs! Mākslinieka saime vēl mūžīgu un jautru mīlestību! Kad mēs pilī kāzas dzersim, lai skalda nekrīts nijāks, pārvaldnieku rokā ķersim, lai viņš jaunu jumtu liek, taču šonakt manā pilī visi logi gaiši smīt. Gaidu tevi, mana mīļā pelnrušķī! Nu, paldies Dievam, pārvaldnieks man nav tālu jāmeklē rokā. Un paldies Dievam, es neesmu pelnrušķīte. Malaki. Barona Lielkungs gandrīz 120 gadus Litenes muižas zemnieku dzīvi nosaka baronu Wolfu dzimta. Un tur jau nāk Johans Gottliebs von Wolfs ar baronesi bērniem un savu svītu. Te nu viņi visi ir no Litenes, Vilku muižas, Briežu muižas un Silavas. Man prieks par šo ļoti patīkamu uzaicinājumu piedalīties šajā pasākumā. Un mēs jums gribam šajā svētku reizē dāvināt brīvu kuģošanu, tirsniecību pa Pededzes upi un izmantojot šo gadījumu gribam ielūgt turpināt svinības 11. septembrī šogad Litenē Eiropas kultūras mantojuma dienā, un ielūgt arī visas pārējās muižas ciemos pie mums Litenes muižā. Paldies! Paldies, Dērais Nodarins! Lūdzu! Sveiki, Jaungulbenes baronu meitas kāzās ieradies Druvienas muižas lielkungs Matvejs von Malava. Viņš lepojas ar jauno pagasta skolu, ko atvēris Saltu pa pusmuižā. Brāļiegles, Jānis Poruks, Julijs Straume, dižās Druvienas pērles, kam pieder laimes mātes atslēgas. Un Malama. Prieks, sveiki jūs, visi meitas kāzu priekšvakarā, un, lai nedaudz atvieglotu jūsu dzīvi, mēs no Druvienas jums tādu zelta ziltiņu dosim, kurā jūsu meitas vēlēšanās kaut nedaudz piepildīs, lai tas jums nav jādara visu sienam. Lieliski! Barona Lielkungs, Līzuma muižas barons Ferdinands Sebastians von Volts ar ģimeni un radiem, baronesi Antoneti Ulrihu, māti Annu Luīzu, 5 dēliem un 3 meitām, arī brāļa sievām Mariju Julianu ar bērniem un brāļa Kārļa Frederika von Wolfa sievu Doroteju Elizabeti ar bērniem. Labvakar, paldies par uzaicinājumu. Līzuma muižas ļaudis, darbīgi cilvēki un dāvana esam sagādājuši 100 pulvrus svaigi bīdelētu kviešu miltu. Un vēl, lai pēc dzīrēm pietiktu alutiņš, arī 100 pulvrus iesalu. Bravo! Ciemos Jaungulbenei nu redzam ranku nākam. Lūk, saltā solī pie mums steidzas taisnīgais, gudrais, labestīgais un gaišais rankas muižas barons Leonhards von Meiendorfs ar baronesi Annu. Lūk, pārstāvji no Andru kalnu pusmuižas, Saliņu pusmuižas, Bizmaļu vecmuižas, Pilskalnu, Sarkanās un Jaunās pusmuižas. Jaungulbenes muižā godā tiek turētas patiesas, īstas un mūžīgas vērtības, tāpēc arī jūsu kāzu svinības ir kaut kas vairāk par labi izdevušos pasākumu.
Mēs ticam mīlestības mūžīgajam apsolījumam un kāzu dienu maģijai. Laimīgai dzīvei dodam mīlestības klaipa recepti no vec un vecās pavāru grāmatas. 100 grami maigu jūtu, 200 grami greizsirdības pulvera, mais ar apkampieniem, klāt liekot labi daudz skūpstu. Tad šo mīklu liek uz karstas mīlestības uguns un silda, kamēr top salda. Pasniedz mēnesnīcā, pie lakstīgalu dziesmām vai svecēm. Vislabāk divatā. Lai piepildās jūsu vēlākās vēlēšanas un laime pavada katru jūsu soli. Bravo, paldies! No 1820. gada Beļavas muiža ir valsts padomnieka Fon Berga mantojums. Muižas īpašnieki neuzturās Beļavā pastāvīgi un muižu pārvalda pārvaldnieki vai arī tā tiek izrentēta. Taču barons ar savu klātbūtni ir pagodinājis kāzas. Bergu dzimtas kopumā pieder vairākas muižas un pastāvīgi viņš dzīvo Sangates pilī, Igaunijā. Tere, rakto. Pagaid, šitā ir pēdējā. Es, barons Fon Bergs, sakarā ar kāzu gadījumu dāvinu vienu arklu zemes apmērā Beļavas piemuižas apkārtnē un sveicu ar meitas kāzām. Pie Jaungulbenes barona Paula Fon Tranzē un meitas Bitītes kāzās dodas Jaungulbenes dziedāšanas biedrības koris ar diriģentu un skolotāju Alfredu Vārdauni priekšgalā. Kora dalībnieku un Alfreds Vārdaunis vēlas sveikt baronu šajā skaistajā notikumā, kā arī vēlreiz pateikties baronam par palīdzību Jaungulbenes dziedāšanas biedrības ēkas celšanā. Paldies! Augsti godājamais barona Lieskungs, Jaungulbenes biedrība ir priecīga par to, kad jūs esat uzaicinājis mūsu biedrību uz jūsu meitas, mīļās meitas, Benitas kāzām. Mēs novēlam jūsu ģimenei un mīļajai Belitai vislaimīgāko spriekus turpmākajos dzīves gājumos. Un mēs kā koris veltīsim jums dziesmiņu, kuru izpildīs koris. Laimi prieku no sirds vēlējām, augstu laimi prieku no sirds vēlējām. Lai zied rozes, lai zied neļķes jūsu dzīves celiņā. Lai zied rozes, lai zied neļķes jūsu dzīves celiņā. Bravo! Paldies!